Vienkārši tur stāvēt, viņš rei. Tagad pamaini, nu pakusties un sēdē. Pamēģini divas reizes, lai viņš šeit. Sēdē. Pietiek, pietiek. Jā, labi suns. Jā, labi. Kur? Bija iedala. Jā, es zinu, ka bija. Viss ergo malacis. Šeit šajā vingrinājumā tiešā spaini, viņa iesaka kaut ko ļoti tādu garšīgu, smirdīgu. Vai no zīvis, vai no gaļa, bet kaut kāda viņa iesaka kundi. Tā vai tas vot arī smaržīgs ļoti būtu. Smaržīgs? Smaržīgs, kam smirdīgs. Nu, smirdīgs, smaržīgs, jā. Nu, ar tādu izteiktu smaržu. Vai ļoti viņam patiktu. Там кастите. Да, я. Блин, идиотка. Изрежу бы. Пешам. Super, labs suns! Jā, super! Meklē! Super, labs suns! Jā! Labacīs!